2019. Gadā Montai Kromai dzejniecei paliek 100 gadi ir palikuši, un jums bija tā unikālā iespēja ar viņu strādāt plecu pie pleca. Kādu jūs viņu atcerieties? Pirmais, kas jāatcerās, ka Monta, kara meitene, atnākusi no kara, no frontes, visu šausmas, asinis, ievainojums, visu, ko redzējusi, bija ārkārtīgi sievišķīga dzejniece. Viņai bija tik ļoti svarīga frizūra, viņai bija tik svarīga, kā viņa izskatās. Viņa domāja, ko viņa runā. Viņai patika iemīlēties. Monta vienmēr bija iemīlējusies, vai nu vienā, vai otrā, vai trešā. Ne jau tā, ka ar visiem bija kaut kādi romāni, bet viņai patika kaut kas viņai tā. Jā, Monta bija ļoti sievišķīga, un tā pašā, un nevis tā uzspēlēta sievišķīga, bet tā patiesi no visu sirds viņa tāda bija, vai ne? Un, vai, ja viņa redzēja, kā es tagad sēžu ar neprizētiem matiem, un tad viņa būtu šausmās. Viņai vienmēr tas bija ļoti, ļoti svarīgi. Viņai bija svarīgi, ka viņai draugs brauc mājās no jūras, ka viņai lai viņa būtu tur Ventspilī vai Liepājā, kur viņa toreiz pa brīdim dzīvoja, lai viņa būtu tur pretim, lai viņa būtu dzīvoklis uzpucēts un puķis mādēs. Un tajā pašā laikā dzējā viņa bija diezgan paskārba atkal, otra pretešķība vai nekad bija Montai. Tad vēl, kad bija viņa varēja būt ļoti sirs, viņa bija ļoti izpalīdzīga. Ja vien viņa varēja, viņa labprāt izpalīdzēja, bet tajā pašā laikā viņa varēja būt arī ļoti šerpa un sirs tā kā ar zobenu kādam, ka viņai kaut kas nepatika, ko viņa redzēja, kas ir aplam, vai ne? Žēl tagad jau nav laika, vai ne daudz, vai ne, bet viņa mums bija arī tāda... Viņai visur gribējās piedalīties, viņai gribējās būt aktīvai. Viņa negribēja ļaut iet uz priekšu gadiem saviem. Viņa gribēja palikt tāda, kāda viņa ir varoša, enerģiska, radoša vai ne, jā, tad viņa mums bija tāda kā sakarniece starp Ojāru vai ne, un pārējiem viņa rakstīja mums vēstules, ka tad viņa bārās, ja kāds kaut ko nebija izdarījis vai ne, un pati viņa reizēm kaut ko palaida garām par roku galām kaut kas, ka tāds mazlozīmīgs vietas lielās vietās, ne. Bet ja kāds kaut ko neizdarīja tādu nopietu, kas viņam bija uzdots, mums jau svarīgi bija tāds laiks, tagadējai paudzē jau to grūti saprast, bet mums jau nebija nekādas organizācijas slepenas, nebija mums nekas tāds, vai ne, mēs nekādu apvērsumu negudrojām, bet mēs visi bijām uz tādas viļņa, kad mums ir latvieši, mēs esam latvieši, mums ir latviešu valoda, kas bija, Peters arī nesen teica, es devu sev tādu solījumu, man ir jānosargā latviešu valoda un latviešu tauta. Tas laikam bija visiem mums iekšā, un mēs par to nerunājām, bet mēs visi kaut ko darījām, vai ne? Galvenais tas karognesēt mums devajārs. Bet viņš nekur negāja, viņš jau pats ļoti negribēja iet no mājas ārā. Un tad Monta zināmā mērā viņam bija tāda kā sakarniece, vai ne? Pat jau tagad Ojārs saka to un to, tev jādara tas un tas, un apmēram tā. Vēl kas, viņa par savu dzēju nebija pārliecināta, ka viņa dzējniece viena, ne, viņa ļoti šaubījāt par to, ko viņa uzrakstīja. Viņa gribēja, lai pārlasa, lai paskatās, vai ne, un tu skaties, un tu skaties, un tu pasaki man, kas tu nav labi, un tā. Ļoti pašķītiski viņa bija.